Februāra un marta mēnesī ir organizēts kāds pasākums ar nosaukumu dizaina manifestācija. Bet, lai par to uzzinātu nedaudz vairāk, esam aicinājuši šī pasākuma līdzkuratori Barbaru Ābeli, kura par to mums arī pastāstīs vairāk. Labrīt! Labrīt! Tad jautāšreiz īsumā, kas ir dizaina manifestācija? Kā jūs jau pat minējāt, dizaina manifestācija ir ļoti vērienīgs dažādu dizaina norišu cikls. Un tie trīs vaļi, kas tur dizaina manifestācija, ir trīs izstādes, kuras saucās reputācija, humanizācija un informācija, un katra šī izstāde ir ar savu noteiktu mērķi. Un šīm izstādēm blakus ir vesels cikls ar labiem notikumiem, un viens no šiem notikumiem ir dizaina pastaigas, kas šodien ir jau otrās. Iepriekšējās bija grafikas dizaina pastaigas, un tad sekos vēl divas – interjera dizaina un ēdienu dizaina. Šodien mēs esam produktu dizaina pastaigā, kas īpaši ir veltīta lietu radīšanai, un vienlaicīgi arī stāsts par pakalpojumiem, jo radītās lietas vienas pašas nebūtu dizaina, pilnvērtīgs atspoguļojums, tādēļ ir arī ieskats dizaina pakalpojumos. Jūs minējāt laikmetīgo mākslu, tiesa, bet dizains šobrīd ir starp nozari, un dizains vairāk attiecas uz industriālo darbību, uz uzņēmēju darbību, uz to, kādā veidā tiek radīti jauni produkti un kā viņi ir konkurētspējīgi, kā viņi ir kalpo cilvēkiem. Un jāsaka, ka šī te izstāde, kas faktiski ir vesela manifestācija, tieši cīnās ar šiem stereotipiem par to, ka dizains ir elitārs, dārgs, ka dizains ir dīvains, ka dizains ir viena no mākslas izpausmēm. Jā, dizains ir māksla, bet dizains savā būtībā ir māksla pakalpot cilvēkiem. Un vai tas ir priekšmetiskais dizains, vai tas ir nemateriālais dizains, tādi kā pakalpojumi un scenāriji, arī to mēs šobrīd dēvējam par dizainu laikmetīgā izpratnē, visvairāk ir domāts tieši savam lietotājam, viņa ērtībai un viņa dzīves labbūtībai, kā šobrīd saka sociāla antropologi.